Sveiki! Es esmu Erna Daugaviete. Esmu programmas Restarta ambasadore. Un mans stāsts sākas 2021. gadā. Viens no stāstiem, kas mani ļoti transformēja, tas bija, protams, Covid laiks. Es kā pilna laika mūziķa tajā brīdī spēlēju tikai grupās. Nav koncertu, nav naudas, nav darba. Arī tajā darbā, kur es toreiz strādāju. Tur arī man bija jāsēž mājās. Bija izšķīrusies no ļoti ilgām attiecībām, tad dzīvoju viena un vēl saķēra laimesliedību. Un visas tās lietas notika vienlaicīgi kopā. Tas bija tāds brīdis manā dzīvē, kad es reāli sāku domāt, ka es nezinu, ko man tālāk darīt. Nav ne jausmas. Un ziniet, ka ir, kā saka, ka visiem mākoņiem ir sudraba maliņas. Es neredzēju tos sudraba maliņas. Es redzēju, ka vienkārši nāk negaiss, un es nezinu, kad viņš beigsies. Jā, tas pirmais solis, ko es tajā brīdī izdarīju, es aizgāju uz vienu terapijas sesiju. Viņa daudz ko neizmīnīja, bet tas terapeits man pateica, ka, lai no tādām situācijām iziet ārā, ir ļoti svarīgi neskatīties uz visu problēmu kopā, bet mēģināt iesākt ar mazām lietām. Piemēram, uztaisīt brokastis. Tādas, kādas tev garšo. Aiziet laicīgi gulēt. Ja nevar aiziet laicīgi gulēt, tad izgulēties. Un tā pa mazām lietiņām kaut ko katru dienu mēģināt darīt. Sakārtot istabu. Nedomāt par to, ak, Dievs, ko man darīt, kas būs pēc mēneša, kas būs pēc 2 mēnešiem. Es nezinu, pēkšņi sākas hauss un galvā un emocijās, un tu nezini, ko darīt. Bet sāc šodienu, esi šodienā, nedomā par rītdienu, nedomā par vakardienu, domā tikai par šodienu, jo tādos brīžos nav jēgas domāt par nākotni, kamēr tu vispār nejūties droši. Tajos brīžos, kad tev šķiet tas dzīves scenārijs, pie kura tu jau biji pieredis, piemēram, manā gadījumā tas bija, es biju pieredis spēlēt grupās, es biju pieredis spēlēt lielos sastāvos, man tas dzīves scenārijs sabruka. Jo tieši Covid laikā nevienam nebija interesanti, nevarēja atļauties īsti grupas, bet vairāk solo mākslu. Un es pat nezināju, man bija absolūti bail. Es pat nebiju iedomājusies pirms Covida, ka es varētu spēlēt solo koncertus. Šķiet, ka tieši tas Covid brīdis, tieši tas laiks, kad viss tas notika, kad viss man sabruka virsū, pēkšņi atnāca ideja, es varbūt varētu arī spēlēt solo koncertus. Es sēdēju mājās, sastādīju kādu programmu. Tā ideja izveidojās galvā. Es vēl neko nebiju izdarījis, bet vienkārši tā ideja jau bija galvā, ka es varētu spēlēt solo koncertus. Pēc pāris dienām atskan telefons mans. Tas bija decembris laikā, un man pēc 2 nedēļām ir jāmaksā par dzīvokli, naudas nav. Un viens pasākums. Sieviete saka, Erna, mums 31. decembrī būs kāzas. Es ļoti gribētu, lai tu uzstātos un nospēlēt solo. Ja tas būtu pirms pāris gadiem, es noteikti tā teiktos, jo es solo, man bija bail spēlēt. Bet tajā brīdī sapratu, ka šī ir iespēja, kur ir jāizmanto. Tā pamazām, koncertu pēc koncerta, vienām kāzām uz citām kāzām, sāku spēlēt vairāk solo, būt patstāvīgāka, nebūt atkarīga no citiem mūziķiem un citām grupām. Tā arī esmu nonākusi līdz šai dienai, kad ar savu solo mūziku man ir iespēja uzstāties Kanādā, man ir iespēja uzstāties Indijā. Es neesmu nepie kā piesieta. Es varu paņemt viņu čelpu, uz muguras es varu aizbraukt uz Vāciju un tur atrast un nospēlēt koncertus. Jebkuru valsti es vairs nejūtos piesieta pie vienas valsts, pie kādiem noteiktiem cilvēkiem, cilvēku grupām. Un, protams, arī muzicēju ar grupām, un man ļoti patīk tā sinerģija, un man ārkārtīgi patīk spēlēt kopā ansambļos, bet, manuprāt, tad, kad tev ir kaut kas savs, no kā tu neesi atkarīgs, tikai tad tu vari sasniegt kaut kādas lielākas lietas. Tāda atziņa man, ko darīt tādos brīžos, kad tu vienkārši nezini, kas būs rītdien, tev ir pilnīgs absolūts stress un depresija, un tu nezini, ko tālāk darīt. Ir 3 lietas, kurām ir jādomā. Pirmā ir veselība, jo bez veselības tu neko nevarēsi izdarīt. Un no sākuma ir absolūts fokus vienkārši uz veselību, rūpēties par savu veselību.
Otrā lieta ir sākt ar kaut kādām mazām lietām, kuras tev patīk darīt, implementēt tās savā ikdienā. Trešais, sākt, kad tu jau sāc justies nedaudz labi, sākt domāt par savām pierastajām lietām, nestandarta veidā. Tāds ir mans tās 3 lietas.